Re, viss ēters ir te! Un vēlreiz atgriežamies pie šīs dienas notikuma – Baltijas ceļa atceres. Sajūta, ka esi kaut kā liela sastāvdaļa. Toreiz nebija mobilo telefonu, ne visiem bija transports un trūka benzīna, bet cilvēki tomēr spēja sapulcēties un kopīgi izveidot 670 km garu dzīvo ķēdi, tā savienojot visu trīs Baltijas valstu galvaspilsētas. Šis video materiāls, kurā redzama Burtnieku pagasta iedzīvotāju pulcēšanās, kuriem bija iedalīts Valmieras Rūjienas šosejas posms no Līdzdāniem līdz Rancāniem, ir viena no Valmieras bibliotekas rīcībā esošajām Baltijas ceļa liecībām. Novadpētniecības speciāliste Agita Lapsa atceras ar divām mazām meitām bija pie vecākiem lauku mājā. No darba mēbeļu kombinātā atbrauca dzīves biedrs un visus četrus ar motociklu ar blakusvāģi aizveda līdz Rūjienas šosejai. Tajā vietā ceļš gan bija patukšs, bija vien daži cilvēki. Nu, dodoties uz turieni, man nebija nekādu tādu īpašo gaidu. Bet tad, kad tu nostājies tur, tu saproti, ka kaut kas liels ir, bet īsti tu to vēl nevari saskatīt, jo tāpēc, ka tev nav, tu neesi tajā pulkā. Tajā pulkā, kur ir tā nobriest tā iekšējā sajūta, es esmu milzīgas kustības daļa. Lai arī palikusi tāda kā ilgu sajūta, ka nebija iespēja tā pilnībā sajust to vērienīgo kopā būšanu, tagad vismaz var tā laika liecības apkopot. Pārcelājot atmiņas, Valmieras bibliotēkas vecākā bibliotekāre Anita Apina savukārt atceras, kā palīdzēja ar organizatoriskiem darbiem, aicināja cilvēkus un teica, kuram kur būt. Vai mēs to tā apzinājāmies? Bet kaut kas bija tāda sajūta, ka tas ir kaut kā liela sastāvdaļa. Bet tāda, kur it kā tu esi tāds maza skrūvīte, bet varbūt ļoti svarīga. Nu, lūk, un tas ceļš bija tā, ka vienkārši tur bija jābūt. Anita Apina arī atceras. Visi tā laika notikumi vēlāk arī ar barikādēm. Krājās viens pie otra un cilvēkiem sirdis bija pilnas gan ar bailēm, gan sajūsmu, ieguldot no sevis kaut daļu, lai ir brīvība Latvijai. Raugoties uz vēstures notikumiem šodienas notikuma kontekstā, Ikšķils iedzīvotāja Anete Luca, kurai tolaik bija vien 4,5 gadi un Baltijas ceļā pie Garkalnes kultūras nama stāvēja kopā ar mammu, savukārt ļoti gribētu ticēt, ka arī mūsdienās sabiedrība spētu būt tik vienota. Es varbūt līdz galam 100% nejūtos pārliecināta, bet es ļoti gribētu ticēt, ka Latvijas un arī Baltijas sabiedrība spētu tā kā vienoties un nostāties par kaut kādiem tālākiem mērķiem. 1989. Gadā Baltijas ceļš notika tieši 50 gadus pēc Molotova-Ribbentropa pakta parakstīšanas, kas noteica Padomju Savienības un Vācijas ietekmes sfēras, noveda pie Otrā pasaules kara uzsākšanas, kā arī pie triju Baltijas valstu – Igaunijas, Latvijas un Lietuvas – okupācijas. Elīna Lapiņa, Mareks Ēķis, Vidzemes televīzija.